vienkārši tur viņi visi tā kā nostie pilnu. Kad es sāku raustīt, tas nozīmē, ka viskam patru. Davai trīs reizes. Norausti, tad es vilku. Trīs Jelgavas entuziasti, kuriem niršana ar akvalangu ir hobijs, radusies ideja apvienot spēkus ar citiem lietpratējiem, lai zemūdens pasauli nevien izzinātu, bet arī sakoptu un atbrīvotu no dažādiem atkritumiem. Šoreiz zemūdens sakopšanai izvēlēta Drikses upe. Tāpēc, lai būtu darbs, te viņi ir daudz. Vienīgai šodien mums ļoti patrauc laikapstākļi, daļ tā, ka ļoti stipra straume. Redzamība ir aptuveni 5-10 cm. Zemūdens talkas dalībnieki atrada riepas, velosipēdu rāmis un daudzus citus priekšmetus. Ļoti tumšs duļķēts ūdens. Tajā galā vairāk ir visādas vecas mucas, visādi metālūžņi, riepas daudz, pūdeles, dzīvi un nedzīvi. Visās tādus riebīgus, asus, bīstamus priekšmetus. Atrasto priekšmetu vidū ir ne tikai riepas un dažādi metāla priekšmeti, bet arī metāla rati, un lai tos izvilktu, talkā nāca pat spēkreti. Tas ir ļoti patīkami, ka cilvēki attīra rūpi, rūpējās pa dabu, kā saka. Veidot tādu savu veidu kopības sajūtu, skatos pašam tādu liekas sajūtu, ka kaut ko labi esam izdarījuši pa visiem kopā, un man liekas, ka mēs augam. Kā sabiedrība. Lielā sabiedrības interese ir attaisnojis organizatoru mērķi ne tikai atgādināt rūpes par vidi, bet arī niršanu kā izraujošu sporta veidu. Jautājumu nirējiem esot bijis daudz. Pirmais, vai tas ir dārgi? kā tu elpo? Vai tev nav augstu? Vai tev nav slāpi? Ekipējumi dažādi mērķi būtu. Es nirstu savsajā kostīmē, es savsās drēbēs esmu iekšā. Un tie kolēģi, kas nirst, tad ir slāpējā kostīmā, un, bet viņiem arī silts. Jā, mums te bija kolēģi freediveri, viņi nirst bez elpošanas aparāta. Viņi tīri uz elpas aiztur nirst. Jā, tiecīgi viņiem brilles, hidrotērps, pleznas un atsvari. Savukārt jau divings, tas jau tāds sarežģītāks jau pasākums. Te vajadzīgs tas elpošanas aparāts ar gaisa balonu, reduktori, manometri, plaušu aparāti, veste. Nu, tas jau tāds komplicētāks aprīkojums. Jelgavas zemūdens talkas laikā tika savākts pilns būvgrūžu konteineris. Iveta komisāra Gorodņičija, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.